Re! Viss ēters ir te! Gatavojoties 26. ANO klimata pārmaiņu konferencei, kas novembrī norisināsies apvienotajā karalistē, Lielbritānijas vēstniecība Latvijā, šodien rīko pirmo tiešsaistes pasākumu, kur laikā Latvijas un Lielbritānijas vides eksperti diskutēs par klimata pārmaiņām, valstu iespējām mazināt ietekmi uz vidi, kā arī ilgtspējīgu paradumu iedzīvināšanu sabiedrībā. Gan par šo tematu, gan par aktuālo situāciju pandēmijas laikā apvienotajā karalistē šorīt uz sarunu mums pievienojas Lielbritānijas vēstnieks Latvijā Keits Šenons. So thank you very much for agreeing for the interview this morning. Good morning. Good morning. Yeah, we would like to start with a question about the situation with COVID-19 in the United Kingdom. We know the pandemic is still the main topic, the main theme in the world. What is the current situation for the moment in the UK? So the situation in the UK situācija Lielbritānijā, kā arī citās valstīs, ir visnotaļ smaga. Šobrīd vīrusa izplatība ir diezgan augsta, taču mums izdodas ļoti veiksmīgi realizēt vakcinēšanas programmu. Apmēram 15 miljoni iedzīvotāji, jeb 22% no Lielbritānijas iedzīvotāji, jau ir saņēmuši pirmo vakcīnas devu, kas ir svarīgi, vairāk kā 90% ir 70 gadus vecajiem iedzīvotājiem saņēmuši šo te vakcīnu, tā kā vakcinēšana norisinās ļoti veiksmīgi, taču ir virkne citu jautājumu, kas ir jāievēro sociālā distancēšanās un līdzīgi kā Latvijā ierobežojumi skolā, ceļošanas ierobežojumi. Nu, tās ir tās pašas problēmas, ar ko sastopās citas valsts, un mēs šeit zinām atcerēties arī no citu valstu pieredzes, taču tiešām tātad šobrīd situācija pakāpēc uzlabojās. Vai šī jaunie ierobežojumi ir devuši rezultātu, ja mēs runājam par jaunatklāto gadījumu, jeb šī te jaunā bīstamā paveida izplatība. Nu, kopumā tā situācija ir diezgan smaga, tiešām tātad šī te situācija dažādiem, ja bažas par dažādiem paveidiem ir ļoti sarežģīta tātad, un tāpat tās arī no Lielbritānijas, arī tātad Lielbritānijā no Brazīlijas ienāca arī viens no šiem te paveidiem. Tādēļ ir ierobežojumi tātad ieceļotājiem no 33 dažādām valstīm, kuriem ir tātad obligāti jādodās karantīnā kādā no viesnīcām. Latvijas, tad cita nav starp šīm 33 valstīm. Bet, nu, jāatzīmē, ka Latvija ir ierobežojusi ieceļošanu no Portugāles, Īrijas un Lielbritānijas, kas ir, protams, ļoti saprātīgi piesardzības drošības pasākumi. Un dodoties no Latvijas uz Angliju, būs jādodās 10 dienu izolācijā, jāveic testi 2. 8. Dienā. Un, protams, kā lai ieceļotu Lielbritāniju, nepieciešams negatīvas analīzes pirms 3 dienas pirms ieceļošanas. Kāds ir attieksme pret šiem ierobežojumiem, vai tie tiek ievērot? Kopumā, jā, šie ierobežojumi tiek ievērot, bet nu, visi jau ir faktiski noguruši no šiem te ilgstošajiem ierobežojumiem. Bet, nu, par cik vakcinēšanās programma tiek realizēta veiksmīgi, krītās saslimšanas gadījumu skaits, un ir redzams šis te pozitīvā ietekme tātad uz dažādiem tuviniekiem, tātad īpaši gados vecākiem, tas atbalsts, protams, palielinās, bet, nu, mēs visi vēlamies, lai šī situācija beigtos pēc iespējas ātrāk. Taču nu, šī ir problēma, ja situācija, ar ko sastopās visa valsts un vakcinēšanas programmas realizēšana, vakcinēšanās jautājums ir pasaules mērogi jautājums, un mēs būsim drošībā, kad visas valsts būs drošībā. Ja mēs runājam par ierobežojumu, cik ilgi šī ierobežojuma varētu turpināties Lielbritānijas gadījumā, vai varētu būt situācija, kur, piemēram, kāda no šiem te ierobežojumiem Lielbritānijā varētu turpināties līdz, piemēram, rudenim? Ļoti iespējams, mūsu valdība ļoti rūpīgi tātad izvairās, teiksim, no kaut kādu konkrētu termiņu noteikšanas ierobežojumu atcelšanai, vairāk vadās pēc rādītājiem, pēc tātad zinātniskiem faktiem, pieņemot lēmumus par to, kā rīkoties tālāk attiecībā uz ierobežojumiem. Un tāda ir mūsu attieksme valdībai gan attiecībā pret COVID, gan pret klimata pārmaiņam. Ja mēs runājam par vakcināciju, jūs teicat, ka tā ļoti aktīvi norisinās Lielbritānijā, vairāk kā 15 miljoni jau ir saņēmuši šo te vakcīnu. Latvijā vakcinācija notiek noteikti lēna, un tam ir vairāk skaidrojumi, bet ko Latvija varētu mācīties vakcinēšanas organizēšanas ziņā no Lielbritānijas, piemēram? Es domāju, ka galvenais, ko varētu mācīties no Lielbritānijas, mēs atskatāmies uz iepriekšējiem pāris mēnešiem vakcinācijas programmas realizācija, tas, ka visas valsts mērogā šī te vakcinācijas programma ir prioritāte, gan vakcinācijas pakalpojumu nodrošinātāja, gan arī atbildīgās ministrijas pret to izturās ļoti nopietni, un tāpat tās arī tātad
sporta centros īpašās vietās ir izveidot vakcinēšanās punktu, lai cilvēki varētu viegli piekļūt šīm vakcinēšanās vietām pašai vakcīnai. Tāpat tās arī valdība ļoti veiksmīgi arī skaidro vakcinēšanās nepieciešamību, vakcīnas drošību un iedrošina iedzīvotājs. Protams, ir vēl viens jautājums, par ko mēs nevaram nerunāt. 1. janvārī Lielbritānija izstājās no Eiropas Savienības, un mēs salīdzinām šo situāciju pirms izstāšanās. Pēc tās vēl daudz latviešu, kas vēstniecībā lūdz informāciju par nodarbinātības iespējām Lielbritānijā, un kāda ir šobrīd tātad šī te procedūra kārtība? Nu, mums ir vairāk tātad informācijas pieprasījumi. Covid, protams, ir ietekmējis šo te ceļošanas intensitāti, ja tā var teikt, tāpat tās arī Latvijas valdības ieteikumi nedoties uz Lielbritāniju, ja tas ir iespējams, to ir ietekmējuši. Latvijas iedzīvotāji, ja viņi vēlās strādāt vai studēt Lielbritānijā, viņiem ir jāizņem vīza. Informācija ir atrodama valdības mājaslapā gov.uk, un redzēsim, protams, kas notiks nākamajos mēnešos. Bet šobrīd, protams, pieprasījums ir interesi ir zēma. Kā jūs varbūt divos vārdos raksturot to, ka Brexit ir ietekmējis sadarbības ar Latviju un Lielbritāniju, ja mēs, piemēram, runājam par Latvijas uzņēmumu, darbību Lielbritānijā, kā tas ir ietekmējis? Nu, šobrīd ir pārāk iezirīgs secinājums, jāsaka, ka jaunā kārtība tātad stājās spēkā tikai 1. janvārī, vēl turpinās tātad tas sarunas tātad vēl turpinājās līdz pat Ziemassvētkiem par Lielbritānijas izstāšanos, tā kā uzņēmumiem nebija īpaši daudz laika, lai pielāgotos jaunajām prasībām, jaunajai kārtībai un procedūrai, tad mēs, protams, cik varējām mēģinājām sagatavot šos te uzņēmējus jaunajai kārtībai. Taču tātad tarifu nav, robežu kontroļu nav, tātad, protams, vairāk ir jāizpilda dažādi dokumentu formalitātes, bet nu, Latvijas uzņēmējiem ar to problēmas nebūs. Latvijas uzņēmēji eksportē uz daudzām pasaules valstīm, kas arī nav Eiropas Savienības dalība valstis, un ņemot vērā Lielbritānijas Eiropas Savienības ciešās attiecības, es domāju, ka sākotnējās problēmas tiks ātri novērstas. Jā, ja mēs runājam par attiecībām starp Lielbritāniju un Eiropas Savienību, kā jūs raksturot varbūt šī brīža attiecības konkrēt šodien? Nu, tās, protams, ir mainījušās, nepārprotams, šīs attiecības ir mainījušās kopš Lielbritānijas izstāšanās no Eiropas Savienības, bet nu, mēs 43 gadus bijām Eiropas Savienības dalība valsts, arī geogrāfiski mums ir nepieciešams turpināt sadarboties. Lielbritānijai un Latvijai arī vēsturiski ir ļoti ciešas saiknes, tātad sākot no Latvijas neatkarības iegūšanas, pat pirms tās, tātad, un Rīgas mērs, tātad līdz 1912. Gadam bija Britu izcelsmes cilvēks. Mēs, protams, mēģināsim veiksmīgi veidot arī attiecības nākotnē. Vai attiecības starp Lielbritāniju un ES varētu nākotnē mainīties kaut kā? Nu, noteikti tātad tirdzniecības sadarbības līgumā ir uz līguma pamata ir iespējas paplašināt šīs te sadarbības iespējas. Šobrīd mēs pildām šīs vienošanās nosacījumus, ievērot tātad abu valstu pilsoņu tiesības, tātad attiecīgi Lielbritānija ievērtot Eiropas Savienības Latvijas pilsoņu tiesības. Tiesības. Nu, noslēgumā mēs gribētu parunāt arī par šo te klimata tikšanos, ko jūs tiešsaistē organizējat šodien. Šogad notiek 26. ANO klimata pārmaiņu konferencija, COP26, kas novembrī norisināsies apvienotajā karalistē. Kas ir paredzēts šajā konferencē un kādēļ šī konference ir svarīgi Latvijas interesē. Nu, COP26 notiks Glasgow, Skotijā novembrī, kā jūs norādījāt, Lielbritānija tātad uzņēmis tātad valstu pārstāvis un tiks pārunāts par to, kā tiks pildīta 16. Gada klimata pārmaiņu vienošanās Parīzē noslēgtās vienošanās nospraustie mērķi attiecībā uz SEG izmešu samazināšanu un klimata ietekmes klimata pārmaiņu samazināšanu šodien tātad Lielbritānijas vēstniecība organizē tieši saistes pasākumu COP26 Green Meetup, kurā piedalīsies virkne Latvijas un Lielbritānijas vides aktīvistu, speciālistu, kas runās par to, kas ir nepieciešams, ko ir iespējams paveikt. Tas ir tieši saistes pasākums. Visa informācija atrodam Lielbritānijas vēstniecības Facebook mājaslapā. Pasākums norisināsies no 11. Līdz 2. Ceru, ka daudz piedalīsies šajā pasākumā, jo diskusija būs tiešām ļoti interesanta un iedvesmoša. Nu, mēs arī uz to ceram, novēlam jums ļoti veiksmīgu diskusiju un paldies par interviju un novēlam veiksmīgu atpakaļ šodien. Paldies. Paldies jums tāpat.